Şey yok direkt hemen direkt.
Labdien, kurzeme! Latvijas Radio 2. 12,5 minūtes, jāsākam sasveicināties ar visiem Latvijas melodijiem un krustums kursarniekiem. Labdien, Zemgale! Latvijas Radio 2. Grupa uz Līnu un dziesmu Sniegrozes.
Visiem! Visiem! Šo ietāsi pēc nepatīkams vējš. Viņam tā puikai nostājas. Jā. Viegli vairāk vārds. Viņam būs pilnīgi tūpa vārdu. Labdien, Latgalē! Latvijas Rādio 2. 12:21 minūte un Latgalē Tā teja pie tām zemēm nedrēja. Durēju? Nē, ļoti labi. Reiz viņas, tāda asāpī. Man tad tieši patīk tas svaigums. Jā. Jā, tāpēc, ka tas cukuriņš, kas ir klātams un tas svaigums, man ļoti labi klāt. Es tā Es domāju, viņu izdzēruši līdz galam, es tik vienkārši neesmu izdzēruši līdz galam. Gluži vārds, tas man tā ir, es ar tām tējām. Jā? Jā. Es parasti uztaisu tēju vienā dienā un nākošajā rītā vai vakarā izdzeru. Ko tu vārds? Un tad Nedēļ varbūt tas ar manu lietiņu tikai tā. Un tad viņa atdzies, un tad es tikai laikam pielēju tikai karstu ūdeni, katru reizi pielēju, aizmirstu, viņa atdzies, un es tikai lai visu laiku klāt. Goda vārds. Tā jau pavisam atšķairīgi. Jā! Bet garšīgi, viņa tā dara. Tas ir tā vienkārši, tas ir mans veids, kā es daru tēju. Citreiz tu neizcer. Cik tad ilgi jau ir? Moši pietiek jau, ne? Oi, baigi smuki tā bija. Tur ir jau 16 minūtes. Bet nu jā. Un tu tīs uz priekšu? Ko Kā pātrinājumā, ja? Nē, kāpēc?
Tur var pielikt kaut kādu ģepu pret kādam tur ģekam vai vienalga cilvēkam, kas taisa kaut kādu mūziku. Jā, pret vai Kas šitais pa augli, kas ir tāds liels, ka ķirbīs gandrīz? Tas ir greipfrūts, laikam, ne? Ne? Tas ir greipfrūts. To Vika jānomizojam, tad var pagaršot. Nu, to es stāvu, kā tie jābrauc, ne? Nu, tagad man jāizbrauc, jā. Brauc pēc ūdens? Man tagad ir jāizbrauc uz garāžē, Ā, 5 minūtēm. nu un tālāk? Tev pietiekoši trauku, man jau te reik pa kambarī trauku. Jā, es nopirku speciāli tādu trauku, kuru es varu ieliet iekšā, un tad viņiem ir tāds krājiņš, var attiekt vaļā, un ir tāds krājiņš. Tāds speciāls. Jā. Bet man te ir ievietos te, ne? Jā, viņš ir tāds vējši, ūdens pilnīgs. Puti. Nezini maz. Labdien! Nē, nē. Jā. Latvijas Radio 2. Es pat ne. Līdzamniekiem Aivars, Lapšāns, Upāns, Upmēnesieši, Nē. Nē, vajag ņemt nost. Olga teica, ka ņemt nost partizēm.